priecīgu dienu visiem. Novēlu, lai šī diena ir pilna ar pozitīvām emocijām. Un kā es vienmēr saku, mīļie, kad pozitīvas emocijas vienmēr dāvā Jēzus Kristus. Un kā Bībelē teica, ka visas labas dāvanas nāk no gaismas Tēva, pie kura nav pārmaiņu un pārgrozību ēnas. Un, mīļie, ja tu šodien skaties šo raidījumu, tad es aicinu noskatīties šo raidījumu līdz beigām, jo šodien tu uzzināsi 7 galvenās domas no 96. psalma Bībelē un 6 soļus, kā tu šo psalmu vari pielietot savā dzīvē. Un šodien mēs atkal smelsim no svētajiem rakstiem visas tās labās domas, kas mums dod prieku, un kā es vienmēr saku, kad arī to par to runā Bībele, ka visas gudrības sākums ir bība Dieva priekšā. Visas gudrības sākums ir bība Dieva priekšā. Amen, ka mēs staigājam bībā, un tas ir visas gudrības sākums. Tas ir visas gudrības sākums. Slavu Dievam! Tēvs Dievs, es pateicos Tev par šo brīnišķīgo rītu. Es pateicos Tev par katru brāli un māsu Jēzu Kristu, kas šajā rīta stundā pievienoja šai tiešraidei. Es pateicos Tev, Kungs, ka Tu esi šeit, šajā vietā, un ka Tu pieskaries cilvēku sirdīm, ka Tu pieskaries cilvēku dzīvēm. Paldies Tev par katru brīnumu, Jēzu, ka Tu darīsi šodien šeit, šajā raidījumā. Un es pateicos, ka Tu apcepini vārdu ar līdzējušām zīmēm un brīnumiem. Paldies Tev, Kungs, ka Tu apcepini šo vārdu, ko es lasu, Tu apcepini vārdu ar līdzējušām zīmēm un brīnumiem. Jo Bībelē teica, ka Tu savajam ļaudīm, apustuļiem palīdzēja darbā, apsiprinot vārdu ar līdzējušām zīmēm un brīnumiem. Un Jēzus teica, ka drovas ir baltas pļaujai, ka drovas ir baltas pļaujai. Tāpēc pateicos, ka arī šodien šīs drovas ir baltas pļaujai un ka pļāvējs saņem algu. Paldies Tev, Kungs! Un paldies Tev, Tēvs, arī par katru, kas atbalsta arī finansiāli. Paldies Tev, Kungs, par katru ziedojumu. Un tiešām no visas sirds pateicos Jēzus Kristus vārdā. Amen. Un runā šodien caur 96. psalmu uz cilvēku sirdīm, uz cilvēku dzīvēm. Lai šodien mēs pilnībā izmainamies, lai mēs patiešām piedzīvojam Dieva žēlstību un Dieva mīlestību savā dzīvē. Mīļie, es ceru, ka jūs mani dzirdat, es ceru atkal, ka jūs mani redzat, jo es to skaņu nepārbaudīšu, es ceru, ka es neplātu mutu, bet runāju. Un man tāpēc, ka man ir bijis tāds variants, kad es izeju tiešraidē un nekā nevar dzirdēt. Redzat, jo es to skatu. Nā, var redz dzirdēt. Paldies Dievam. Tomēr labāk ir, kā saka, 100 reizes pārliecināties nekā, nu, vismaz vienu reizi pārliecināties, kad ir tā skaņa, un tad jau var droši, kā saka, turpināt šo raidījumu. Jo vēlos, lai šis raidījums tiešām atnes cilvēkiem svētību. Amen. Slava Dievam. Slava Tam Kungam. Paldies Jēzum Kristum. Tā, jā, tad jau mēs lasām 96. psalmu. Un psalma nosaukums ir dziediet Tam Kungam jaunu dziesmu. Dziediet Tam Kungam jaunu dziesmu. Dziediet Tam Kungam jaunu dziesmu. Dziediet Tam Kungam visa pasaule. Interesanti ir tas, kad tiešraidē kaut kā tajā spoguļrakstā izskatās, ka es to Bībeli lasu uz
atpakaļ, kā ķīnietis. Kā ķīnietis lasu atpakaļ. Grāmatu no otras puses, bet nu, tā nav. Es pāršķiru lapu uz priekšu, bet izrādās, ka es šķiru uz atpakaļ. Jā. Dziediet tam kungam jaunu dziesmu, dziediet tam kungam visa pasauli. Dziediet tam kungam, teiciet viņa vārdu. Sludiniet dienu no dienas viņa pestīšanu. Stāstiet tautām par viņa godību, visām tautām par viņa brīnuma darbiem. Jo liels ir tas kungs un augsti slavējams. Viņu jābīstas vairāk par visiem, viņa jābīstas vairāk par visiem dieviem. Patiesi visi tautu dievi taču ir elki, bet tas kungs ir radījis debesis. Augstība un lieliskums iet viņam pa priekšu, stiprums un godība mājo viņa svētnīcā. Dodiet tam kungam jūs tautas, dodiet tam kungam godu un dziediet viņam slavu. Dodiet tam kungam godu, kāds pienāks viņa vārdam, nesiet dāvanas un nāciet viņa pagalmos. Pielūdziet to kungu savā svētajā rotā, lai drab viņa vaiga priekšā visa pasaule. Sakiet tautām, tas kungs ir ķēniņš, viņš ir nostiprinājis zemi, ka tā nekustas. Viņš tiesā taisnīgi tautas. Lai priecājas debes un līksmo zeme. Lai krāc jūra un viss, kas to pilda. Lai līksmo lauks un viss, kas tur zeļ un zaļo, lai gavilē visi meža koki. Tā kunga priekšā, jo viņš nāk tiesāt zemi. Viņš tiesās pasauli taisnībā un tautas savā patiesībā. Amen, amen. Jā, lai Dievs bagātīgi svētī, katru redzu Ingu pievienojusies, Igors, Ilona, ja nemaldos, vai Ruta, jā, Ruta, Igors, Inga un daudz citi, jā, lai Dievs jūs svētī. Es jūs pēc tam tiešām pārnesu jūs komentārus un lai Dievs jūs bagātīgi svētī, lai jūs īpaši Jēzus samīļošajā dienā, lai tiešām šī diena jums ir priecīga un lai šī diena ir pilna pozitīvām emocijām. Amen, lai šī diena, un es to novēlu no visas sirds katram no jums. Jo es nevēlos tikai pats būt laimīgs, es gribu, lai cilvēki apkārt ir laimīgi kopā ar Jēzu, lai šodien cilvēki atrod prieku savā kungā, lai viņi atrod svētību Jēzu Kristu, ka viņi vairāk neko no šīs pasaules nevēlas, ka tikai vienīgi Jēzu Kristu, kā dzied valdes Indra Šonaks, ka viņš dzied, ka man ir Jēzus, tad esmu bagāts. Ka man ir Jēzus, tad es esmu bagāts, tad man patiešām ir viss. Amen. Tad patiešām man ir viss. Un jā, šodien tad 96. psalms. Šis jau ir 96. raidījums, 15 minūtes Dievam. Un jā, tad pēc tam es domāju, ka mēs iziesim cauri salmu grāmatai, tad lasīsim Mateja evaņģēliju, ko es kaut kādu brītiņu iesāku, bet es domāju, kad vienkārši lasīsim kopā gan Mateja, gan Marka, gan Lūkas, gan Jāņa evaņģēliju, gan apustuļu darbus, gan vēstules. Un arī tur mēs lasīsim, pārdomāsim galvenās domas šajās nodaļās evaņģēlijā un kā es praktiski to varu pielietot savā dzīvē. Bet pagaidām mēs ejam cauri visai šai psalmu grāmatai. Tad pirmais punkts, ko es redzu šajā psalmā 96. Šī psalms ir viens no Bībeles daļa literatūras grāmatām. Un tad daļa literatūras grāmatu esošajiem psalmiem, kas slavē Dievu par viņa varenību, par viņa lielumu un aicina visas tautas radības, visas tautas un radību slavēt viņu. Un tas ir, jā, tiešām Man patīk, kad es varu lasīt šo psalmu un patiešām es gribu dziedāt viņam jaunu dziesmu. Amen. Otrais punkts,
Otrā doma, ko es redzu šajā psalmā, ir aicinājums slavēt Dievu. Es domāju, to mēs katrs arī sapratām, lasot šo 96. psalmu, ka šajā psalmā ir aicinājums slavēt Dievu. Psalms aicinā debesis, zemi, jūru un laukus, mežus un visus tos, kas tajā dzīvo, slavēt kungu un viņa godību un spēku. Psalms aicina debesis, zemi, jūru, laukus, mežus un viss, kas tur dzīvo, slavēt to kungu un viņa godību un viņa spēku. Halleluja! Trešā doma, ko es redzu šajā psalmā, ir Dieva lielums vai Dieva varenība un viņa godība. Tad šī psalms uztver Dieva lielumu, jā, viņa varenību, viņa spēku. Tad Dieva lielumu un godību, kas pārsniedz visas citas dievības. Amen. Un valdniekus. Un Dievs ir radījis un uztur visu, tāpēc viņa godība ir neierobežota. Amen. Jo Dievs to visu ir radījis un uztur, tāpēc Dievs ir pār visiem dieviem un visiem valdniekiem. Alleluja! Ceturtā doma, ko es redzu šajā psalmā, ir Dieva taisnīgums un uzticamība. Dieva taisnīgums un uzticamība. Psalms slavē Dieva taisnīgumu. Psalms slavē Dieva taisnīgumu un uzticību, kas izpaužās viņa valdīšanā un viņa spriedumos. Dievs tiesā taisni un uzticami savos apsolījumos, savos solījumos. Izlasīšu vēlreiz. Tad psalms slavē Dieva taisnīgumu. Psalms slavē Dieva taisnīgumu. Es ticu, ka tu arī katru dienu slavē, ka Dievs ir taisns, ka Dievs ir taisns. Tad psalms slavē Dieva taisnīgumu un Dieva uzticību, kas izpaužās viņa valdīšanā. Amen! Dieva valdīšanā un viņa spriedumos. Dievs tiesā taisni, un viņš ir uzticams savos apsolījumos. Dievs ir uzticams. To, ko viņš apsolīs, to viņš izpildīs. Tāpēc tu vari uzcēties Dievam. Un kā Bibulē teica, tas, kas paļausies uz Dievu, nekad nepaliks kaunā. Amen. Piektais. Aicinājums paziņot par Dieva darbiem. Aicinājums, Bībele aicinā mums visai šai pasaulē pastāstīt par Dieva darbiem. Tātad šis psalms aicina cilvēkus. Šis psalms aicina cilvēkus ne tikai slavēt Dievu savā vidū, bet arī paziņot par viņa varenajiem darbiem visām tautām. Amen! Šis psalms aicina cilvēkus ne tikai slavēt Dievu savā vietā vai savā vidū, bet arī paziņot šodien, kā arī mācītājs Andris Gaidens brauks uz Pakistānu, lai kalpot, lai sludinātu evaņģēliju. Viņš brauc paziņot Pakistānai par Dieva lielajiem darbiem, un viņš to pasnās arī Pakistāns tautai. Un tiešām paziņot visiem par Dieva lielajiem darbiem, visām tautām, lai arī citas tautas atzīst viņa godību. Lai arī citas tautas atzīst viņa godību. Sastā doma, jeb sastais punkts, jā, šajā psalmā, ko es redzu, sastā doma, Dieva valdīšana pār pasauli. Dieva valdīšana pār pasauli. Tad šis psalms uzsver, ka Dievs ir visas radības kungs. Amen. Ka Dievs ir visas radības kungs un valda par visu ar taisnību, un kas nozīmē, ka Dieva kārtība ir pareiza un godīga pret visiem radības elementiem.
Es ilustīšu viņu vēlreiz. Es tik ļoti gribu, lai jūs saprotat, ko es runāju. Šis psalms uzsver, ka Dievs ir visas radības kungs. Viņš ir visu radījis. Viņš ir visas radības kungu, kungs un ķēniņu, ķēniņš. Un viņš valda par visu. Dievs valda par visu. Un viņa ar taisnību. Dievs valda par visu ar taisnību. Ko nozīmē, ka Dieva kārtība ir pareiza. Dieva kārtība ir pareiza un godīga pret visiem radības elementiem. Amen! Dieva kārtība ir pareiza un godīga. Slava Dievam! Paldies Tev, Tēvs Dievs! Tu esi labs Dievs, Tu esi visu radījis savā mīlestībā. Un visu, ko Tu pārvaldi, tas viss ir godīgi un pareizi pret visiem radības elementiem, pret visu to, ko Tu, kungs, esi radījis. Paldies Tev, Jēzu! Un Jēzus arī mīļie radītājs, jo Bībulē teica, atveriet vēstuli Kolosiešiem, kur rakstīts, ka caur Jēzu viss ir radies, un bez viņa nekas nav radies, un viss pastāv viņā, un viņš ir pirms visa, amēn, un viņam ir pakļauts valdības varas un spēki un eņģeļi, Jēzus ir galvisām varām un spēkiem, slava Dievam, Jēzus ir valdnieks, vienmēr mīļie apzinies, ka Dievs ir valdnieks, apliecin to katru dienu. Septītā doma, ko es redzu šajā psalmā, ir aicinājums gatavoties Dieva tiesai. Aicinājums gatavoties Dieva tiesai. Psalms noslēdzās ar aicinājumu gatavoties Dieva tiesai un gatavoties Dieva tiesai, kas tiks pārvaldīta ar taisnīgumu un taisnību. Un šī gaidīšana ir saistīta ar prieku un slavēšanu. Mums, mīļie, mēs Dieva tauta, mēs gaidām Dieva tiesu ar prieku un slavēšanu. Amen. Jo tad, kad Dievs sāks valdīt par šo zemi, kad jaunā Jeruzalme nolaidīsies šīs zemes kā krāšņa līgava, kad Dievs pats kungs spīdēs kā saule, ka saules vairs nebūs, bet tas kungs spīdēs savā spožumā par visu šo zemi, un kad Dievs radīs jaunas debes un jaunas zemi, un šeit rakstīts, ka Dievs, kad psalms noslēdzās ar aicinājumu gatavoties Dieva tiesai, ka Dievs pārvaldīs šo zemi ar taisnīgumu un taisnību, un šī gaidīšana ir saistīta ar prieku un slavēšanu. Ar prieku un slavēšanu gaidi savu kungu, savu glābēju, savu Dievu. Amen! Kā tu šo psalmu vari pielietot savā dzīvē? Kā tu šo psalmu vari pielietot savā dzīvē? Tāpēc, miļie, es vēlreiz gribu palikt pie tās domas, ka mēs gaidām savu kungu, savu glābēju. Bieži vien esmu jautājis kristiešu, tu esi gatavs, ja Jēzus šodien atnāks pēc tevis, vai tu esi gatavs? Un bieži vien kristiešu atbildi, es vēl neesmu gatavs, man tur kaut kas ir, vai nu grēki jānožēlo, vai jāsakārto, ka attiecības ar Dievu vēl kaut ko. Un cilvēki īsti nav gatavi sagaidīt Jēzus, bet Bībele mums šodien aicina, kad mums ir jābūt gataviem savu kungu, kad mēs paceļam savus acis uz debesīm un gaidām savu kungu un savu glābēju. Un kad gars un līgava saka nāc un jākam slāps, lai nāk un dzer no dzīviem ūdens avotiem. Un gars un līgava saka nāc kungs Jēzus. Amen. Tāpēc esi gatavs ar prieku un ar slavas dziesmām sagaidīt savu kungu glābēju. Tāpēc, ka tu katru, es domāju, nav ne par ko jāuztraucās, ja tu katru dienu esi ar Jēzu, ja tu katru dienu lasi Bībeli, ja tu katru dienu lūdz Dievu, ja tu esi attiecībās ar Jēzu, ja tu nožēlo savus grēkus, ja tu esi šķīstījies un tīrījies, tā jēra asinīs, kas mums šodien nomazgā Jēzus, mēs esam tīri, mēs esam nepeļami, un viņš ir tas, kas mums sagato bez krungas, bez traipa un bez kādas vainas. Tātad pirmais solis, kā es šo psalmu varu pielietot savā dzīvē, ir sāc dienu ar slavēšanu. Sāc dienu ar slavēšanu. Katru dienu sāc ar slavēšanu.
un ar pateicību par jauno Dievu, par jauno dienu un par iespējām, ko tā sniedz. Katru dienu slavē Dievu par jauno dienu, ko tas kungs ir devis un par iespējām, ko dos šī diena. Amen. Tiešām izveidojiet katru dienu tādu labus ieradumus. Labu ieradumu, tas ir tavs ieradums katru dienu. Kad tu lasi Bībeli, kad tu ietver arī psalmu lasīšanu, un kad tu dziedāšanu un lūkšanu, tas ir tev kā ieradums katru dienu, lai Dievs dod, ka tas ir tavs ieradums katru dienu. Slavēt Dievu, lasīt Bībeli, dziedāt, lūkt, tiešām, un kad tas viss tev atgādinās par Dieva varenību un mīlestību, jo tu vairāk paldīsi laiku Dieva tūmā, tas tev katru dienu atgādinās par to, par Dieva lielumu, par Dieva varenību un par viņa mīlestību pret tevi, pret tavu ģimeni un tavu dzīvi. Otrais solis, liešām, lai veidojas labi ieradumi. Otrais solis, atzīšana, ka tu atzīsti, ka Dievs ir šīs pasaules radītājs. Atzīsti katru dienu, ka Dievs ir šīs pasaules radītājs. Apskati un novērtē Dieva radīto dabu. Apskati un novērtē. Es zinu, kad cilvēki, nu šodien esmu dzirdējis tik daudz liecības, kad kamēr Jēzus nebija manā sirdī, kamēr viņš nebija mans glābējs manā dzīvē, es redzēju šo pasauli pilnīgi tumšās krāsās. Bet tad, kad es pieņēmu Jēzu par savu dzīves kungu un glābēju, zāle palika zaļāka, saule saka spīdēt spožāk. Visa šī pasaule izmainījās. Pēkšņi šai pasaulē radījās krāsas. Amen. Un tu sāki redzēt šo pasauli pilnīgi citās krāsās, tad, kad Jēzus ienāca tavā dzīvē. Un lai Dievs dod, ja tu šodien redzi pasauli tumšās krāsās, lai tas kungs tev šodien atver acis, kad tavs acis tiek atvērts, un tu redzi visu to, ko Dievs radīs. Visu, gan šo zaļo zāli, gan debes, gan sauli, gan šo svaigo gaisu, gan putnu dziesmas, un viss tas, ka tu izeji dabā, un tu redzi to visu, un tu sajūti to Dieva mīlestību, kas ir katrā radībā. Apskati un novērtē Dieva radīto dabu un skaistumu apkārt sev. Veiciet regulāras pastaigas dabā. Veiciet regulāras pastaigas dabā, un lai apzināti novērtētu un pateiktos par dabas skaistumu, atzīstot tajā Dieva klātbūtni. Pateikšu vēlreiz. Veiciet regulāras pastaigas dabā. Veiciet, mīļie, lai apzināti novērotu vai novērtētu un pateiktos par dabas skaistumu. Tad, kad tu ej, pateicies par šo dabas skaistumu Dievam un atzīsti tajā Dieva klātbūtni. Tad, kad tu staigā dabā, atzīsti, ka tur ir Dieva klātbūtne. Amen. Trešais solis, kā šo psalmu var pielietot savā dzīvē, ir godīguma un taisnīguma atdzīvināšana. Godīguma un taisnīguma atdzīvināšana. Esi godīgs. Būt godīgam un taisnīgam savās attiecībās. Tad esi godīgs un taisnīgs savās attiecībās un darījumos. Atspoguļo Dieva taisnīgumu. Esi godīgs un taisnīgs savās attiecībās un darījumos, atspoguļo Dieva taisnīgumu cilvēku priekšā. Praktizējiet taisnīgumu un godīgumu ikdienas situācijās. Palīdziet citiem un izrādiet labestību bez kādas atlīdzības. Amen! Praktizējiet taisnīgumu, godīgumu ikdienas situācijās, palīdziet citiem un izrādiet labestību, atmaksu negaidītam.
Amen! Jo tas kungs tev atmaksās, viņš tev svētīs ar visu to labo. Ceturtais solis, kā tu šo psalmu var pielietot savā dzīvē, dalies ar labo vēsti ar citiem. Dalies ar labo vēsti ar citiem. Dalies ar citiem par savām pieredzēm un zināšanām par Dievu. Amen! Dalies ar citiem savām pieredzēm un zināšanām par Dievu. Izmantojiet savus vārdus un darbus. Amen! Izmantojiet savus labos vārdus. Un Dievs mums ir aicinājis, lai mēs runātu labus vārdus. Un Dievs mums ir aicinājis mūs šajos labajos darbos. Tiešām parādiet savu ticību caur labiem darbiem. Parādiet savu ticību caur labiem darbiem un pozitīviem stāstiem, kas atspoguļo jūsu pieredzi ar Dievu, daloties gan sociālajos tīklos, gan personīgajās sarunās. Amen! Kā arī es šodien, es dalos arī sociālajos tīklos par to ticību, ko tas kungs man ir devis, par tiem labajiem darbiem, ko viņš man aicinājis, un ar pozitīviem stāstiem, un kad es to varu atspoguļot savu pieredzi par Dievu. Par Dievu, ko tas kungs ir darījis manā dzīvē. Piektais solis, kā to piepildīt šo psalmu savā dzīvē, aktīva līdzlība draudzes dzīvē. Aktīva līdzlība draudzes dzīvē. Piedalieties draudzes pasākumos. Piedalieties. Ejiet uz baznīcu, piedalieties draudzes pasākumos, kas veicinā slavēšanu un Dieva godināšanu. Esi tajā draudzē, kur Dievu slavē un kur Dievu godinā. Pievienojies draudzē, draudz kopīgai slavēšanai un lūkšanai, lūkšanas sanāksmēm. Piedalies. Arī mums draudzē būs slavēšanas un pielūksmes vakars. Tad pievienojies draudzes slavēšanas un lūkšanas sanāksmēm, kas stiprinās tavu saikni ar Dievu, kas stiprinās tavu saikni ar Dievu un draudzes locekļiem. Amen! Kad tu būsi draudzē, tas stiprinās tavu saikni ar Dievu un ar draudzes locekļiem. Sestais solis, kā tu var piepildīt šo psalmu savā dzīvē, ir sagatavošanās un gaidīšana. Sagatavojies un gaidi un sagaidi. Amen! Sagatavojies, gaidi un sagaidi no sava Dieva. Sagatavojies Dieva klātbūtnei tavā dzīvē. Sagatavojies, brāli, māsa. Amen! Gan Dieva klātbūtnei, gan viņa vadībai tavā dzīvē. Uzticies viņa taisnīgajiem spriedumiem. Uzticies Dieva taisnīgajiem spriedumiem. Veiciet regulāru pašpārbaudi. Veiciet regulāru pašpārbaudi un lūkšanu, lai sagatavotos saskarsmei ar Dievu. Amen! Kā esmu bijis inkaunteros, kur arī ir šī saskarsme ar Dievu, kur ir trieciens no Dieva, amen, ka tu sagatavojies, ka satikšanās ar Dievu veids regulāri pašpārbaudi, kā vienkārši saka, kungs, izmeklē manu sirdi, vai es neesmu ļaunis, vai ved man atpakaļ uz dzīvības, lai nožēlo savus grēkus tā kunga priekšā. Pašpārbaudi, lūkšana, lai sagatavotos saskarsmei ar Dievu, pieņem viņa gribu un vadību, pieņem Dieva gribu savai dzīvei un viņa vadību. Amen, amen, mīļie.
Un lūksim pēc 96. psalma, lūksim pēc 96. psalma, lai tas kungs dod mieru Rutai, Gunitai, katram no jums, lai tas kungs piepild jūs sirdis ar mieru, lai viņš dziedina šajā brīdī, lai kāda būtu tava slimība Jēzus Kristus vārdā. Tas kungs piedod visu tavus grēkus, un viņš dziedē visas tavas vainas. Un viņš izglāb tavu dzīvību no pazināšanas un vainago tevi ar mīlestību un žēlstību. Un drīz, mīļē, mēs būsim 103. psalmā. Tas ir 103. psalms. Teic to kungu mana dvēseli un neaizmirst, ko viņš labi tev darīs. Jo viņš piedod visus tavus grēkus un dziedē visas tavas vainas. Viņš izglāb tavu dzīvību no pazināšanas un vainago tevi ar mīlestību un žēlstību. Un cik tāli rīti no vakariem, tik tālu tas kungs atliek pārkāpumus nost no tevis. Kungs Jēzu, mēs vēlamies dziedāt jaunu dziesmu. Mēs vēlamies, tu, kungs Jēzus Kristus, mums darīsies par jauniem radījumiem. Viss, kas ir bijis, ir pagājis, viss ir tapis jauns. Paldies tev, kungs, ka mēs varam dziedāt tev jaunu dziesmu, ka mēs varam dziedāt, kungs, jaunu dziesmu visai pasaulē. Kad es varu teikt tavu vārdu katru dienu, kungs, ka es varu dienu no dienas sludināt tavu pestīšanu, Jēzu, ka tu esi tas, kas dāvā mums brīvību. Brīvību no grēka, brīvību no kārībām, brīvību no šīs pasaules, brīvību no slimībām un sargām. Kungs, no visas šīs tumsas, tu, Jēzu, dari brīvu, jo tur, kur tavs gars, tur ir brīvība. Tur, kur tavs gars, tur ir brīvība. Paldies tev, kungs, ka es dienu no dienas varu sludināt tavu pestīšanu. Ka es varu stāstīt tautām par tavu godību. Visām tautām par taviem brīnuma darbiem. Paldies tev, Jēzu. Palīdz mums to, kungs, ka mēs sludinām tavu pestīšanu dienu no dienas, gan sociālais tīklos, gan draudzē, gan mājās, gan ģimenē. Slav tev, kungs, tu esi liels un augsti slavējams. Un tevi, kungs, jābīstas vairāk par visiem dieviem. Paties, kungs, visu tautu dievi taču ir elki, bet tu, kungs, esi radījis debesis. Patiesi, visu taču tautu dievi ir elki, bet tu, kungs, dievs, esi radījis debesis. Augstība un lieliskums debes tēvs iet tev pa priekšu, un stiprums un godība mājo tavā svētnīcā. Mēs dodam godu tam kungam. Mēs dodam godu tam kungam. Mēs tautas, un mēs dziedam tam kungam un viņa slavai. Mēs pilzam, mēs dziedam un pateicamies par viņa slavu, lai viņa slava, kungs, lai tava slava ienāk mūsu dzīvēs, ka tava slava ienāk brāļu un māsu dzīvēs, Jēzus Kristus vārdā. Mēs dodam tev, kungs, godu, kāds pienākas tavam vārdam. Mēs dodam, kungs, godu, kāds pienākas tavam vārdam. Un mēs nesam dāvanams, kungs, Jēzu, tavos pagalmos. Mēs pielūdzam tevi svētā rotā, mēs pielūdzam tevi svētajā rotā, lai drēb tavā priekšā visa pasaule, lai drēb tavā priekšā visa pasaule. Mēs pielūdzam to kungu svētajā rotā. Mēs sakām tautām, tas kungs ir ķēniņš. Arī šajā rītā es saku šeit, šajā interneta vidē, es saku, tas kungs ir ķēniņš. Tas kungs ir ķēniņš. Un viņš ir nostiprinājis zemi, ka tā nekustas. Viņš ir nostiprinājis zemi, ka tā nekustas. Un viņš tiesās taisnīgi tautas. Amen. Lai priecājas debesis un līksmo zemē. Lai priecājas debes un līksmo zemē. Lai krāts jūra un viss, kas to pilda. Lai līksmo lauks un viss, kas tur zeļ un zaļo. Lai gavilē visi meža
koki. Amen. Tā Kunga priekšā, jo viņš nāk, tiesāt zemi. Viņš tiesās pasauli taisnībā un tautas savā patiesībā. Halleluja! Tas Kungs nāk tiesāt zemi. Paldies Tev! Un mēs Tev sagaidām, Jēzu, priecīgi ar slavas dziesmām, slavējot un pielūdzot un gaidot, jo mēs visi gaidām, kad valdīs pa šo zemi Dievs visā pilnībā, godībā un slavā. Un pienāks tā diena. Amen! Un pienāks tā diena, jo tad, kad Jēzus tika uzņemts debesīs, tad tur stāvēja eņģeļi blakus un teica, ko jūs skatāties galvieši tur uz debesīm. Tāpat kā Jēzus tika uzņemts tur augšā debesīs, tā atkal viņš nāks atpakaļ. Godībā, slavā, pēc savas tautas un padebešu padebešos ar eņģeļiem. Slava Tev, Kungs! Mēs gaidījām to Kungu. Viņš noliecās un izvilka mūs no dubļainām dūņām. Viņš lika mūsu mutē jaunu dziesmu, slavas dziesmu. Un daudz to dzirdēs, un viņš paņems bību, un viņš atgriezīsies pie tā Kunga. Amen! Paldies Tev! Tu esi mūsu mutē, esi devis jaunu dziesmu, slavas dziesmu, un paldies Tev, Kungs, Jēzu, ka mēs šajā rītā varam Tev pielūgt, Tevi slavēt, Tevi godināt, un mēs šo dienu noliekam Tavās rokās. Mēs gatavojamies Tavai klātbūtnei katru rītu, lai Tava klātbūtne mūs apņem no visām pusēm, kad nāk šīs dzīvības ūdens traumas no ziemeļiem, no rietumiem, no austrumiem, no dienvidiem, ziemeļiem, austrumiem un no rītiem un debes tēvs, tad tiešām lai nāk tava godība, lai nāk tava slava. Mēs pateicamies tēvs par šo brīnišķīgo rītu, ka mēs varējām pavadīt laiku Dieva tūmā, ka mēs varējām pavadīt laiku Kristus mīlestībā. Paldies Tev, Jēzus! Es Tev no visas sirds pateicos. Jēzus Kristus vārdā. Un svētīgi katru tās, ja kādam ir galvas sāpes, vai kādas vīrusi, vai kādas kaulu slimības, vai iekšēja orgāna, vai sirds problēmas, vai pa sieviešu līniju, vai lai kāda arī būtu slimība, Kungs, Jēzus Kristus vārdā dziedin šajā brīdī varenajā nācerieši Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu katrai sērgai un slimībai atstāt brāļus un māsu varenajā nācerieši Jēzus Kristus vārdā, jo tas Kungs nes mūsu sērgas un slimības. Un mūsu sāpes viņš uzkrāva sev. Viņš uznes mūsu grēkus miesā pie stabā, lai mēs grēkiem miruši dzīvo taisnībai. Caur viņam brūcēm mēs esam dziedināti. Halleluja! Paldies Tev, dziedini, Kungs, Jēzus Kristus vārdā, ka katra sērga, ka katra slimība atstāj Jēzu, ka Tev saudurtās rokas ir uz brāļiem un māsām uz viņam galvām, ka viņš saņem pilnīgu dziedināšanu šajā pašā brīdī varenajā nācerieša Jēzus Kristus vārdā. Amen! Amen, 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 mīļie! Lai Dievs jūs bagātīgi svētīs, svētīšu jūs un tiksimies atkal rītā raidījumā 15 minūtes Dievam. Šis bija kristīgs raidījums, ar jums kopā bija Armands. Un priecājos, ka jūs pievienojaties, priecājos, ka jūs skatāties šos raidījumus, priecājos, kad es varu dalīties ar šīm domām, galvenām psalmu domām un arī dalīties, kā es šo psalmu varu pielietot savā dzīvē. Amen. Tas Kungs, lai tevi svētī un lai tevi pasargā. Tas Kungs, lai apgaismo savu vaigu par tevi un lai ir tev žēlīgs. Tas Kungs, lai pacē savu vaigu uz tevi un lai dod tev mieru.
Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība ir un paliek ar jums vienmēr. Un es gribu lūgt arī pēc vēstuli efeziešiem lūgšanas. Es lūgu ceļus Tēvs tavā priekšā, lai ikviena cilts debesīs un virs zemes dabū savu vārdu, ka tu sūti savu garu un dari stipru iekšējo cilvēku. Ka tu ticību turot Jēzu, ka tu ticību turot Jēzu, ka tu mājo mūsu sirdīs un mēs tevi iesakņojamies un stipri stāvam mīlestībā. Ka mēs līdz ar visiem svētajiem spējam apvert kāds ir garums, platums, augstums un dziļums un izprastu tavu mīlestību Jēzu, kas ir daudz pārāk par katru saprašanu. Cilvēcisko saprašanu, bet tu darbodamies mūsos savu brīnišķīgo varu, spēj darīt daudz vairāk nekā lūdzam un saprotam, lai tev ir vara, lai tev ir spēks, lai tev ir gods mūžīgi mūžos. Mēs arī lūdzam, kungs, savā godības bagātībā mums dotu gudrības un atklāsmes garu, ka mēs labāk tevi saprastu. Ka kungs tu atver mūsu gara, apgaismo mūsu gara acis, ka mēs redzam kādu cerību dot tavus aicinājumus, kādu godības bagātību tu liec saviem bērniem iemantot, un cik pārlieku un liels ir tavs spēka mērs, kas parādās pie mums ticīgajiem darbodamies tādā pašā vispēcības varenībā, kad tu parādīji Kristu to uzmodinādams no miroņiem, sārnādams pie savas labākas rokas debesīs, augstāk par ikvienu valdību, vāru, spēku, kundzību un ikvienu vārdu, kas tiek minēts šī laikā vai nākamajā. Bet visu to es nolazinu Jēzus Kristus kājām un viņu pašu iecēlus par galvu draudzei, kas ir pilnība, kas visu visur piepilda, kas dzīvo visaugstākā patvērumā, kas mīt visvaranā ēnā, tas saka uz to kungu mans patvērums, mana pils, mans dievs, uz kur es paļaujos. Viņš mani glāb kā putno ķērāja cilps, viņš pasargā mani no iznīcinātāja mēra, viņš mani sadzem saviem spārniem un zem viņa spārniem esmu paglāts, viņa patiesība mans vairogs un bruņas. Es nebīstos nakts briesmu, nec būt, kas dienas kraida, nec mēr, kas tumsā lien. Jebšu tūkstoši krit man blaks un 10 000 man pa labo roku, taču tas man neskars. Es jau skatīšu, kā bezdiem tiek atmaksāts. Visaugstāko esmu izraudzījis sev par aizsargu. Nekāds ļaunums man nenotiks un nekāda nediena netosies manai teltī, jo tas kungs sūtīs savus eņģeļus, tie pasargās visos manos ceļos. Viņi man uz rokām nesīs, ka mana kāja nepiedurs pie akmens. Par lauvām un čūskām es varēšu staigāt, es samīšu jaunās lauvas un čūskas. Tādēļ, ka esmu Dievam stipri pieķēries, viņš mani paaugstinās, jo es pazīstu viņa vārdu. Kas viņu piesaukšu, viņš uzklausīs. Tas kungs ir klāt bēdās, viņš izraus no tām un cels godā. Viņš dos ilgu mūžu un parādīs man un tev savu pestīšanu. Jēzus Kristus vārdā. Mēs tiešām lūdzamies, ka tu mūs svētīdami svētī, ka tu paplašini mūsu robežu, ka tava roka ir atlaiž ar mums, Dievs, ka tu mūs pasargā no nelaimes, ka mums nav jācieš sāpes. Un visi kopā šajā rītā mēs lūdzam. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, ka arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen, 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 amen. Jā, lai Dievs bagātīgi svētī, tiekamies jau atkal rīt, raidījumā 15 minūtes Dievam, 11. Pēc Anglijas laika, 1. Dienā pēc Latvijas laika, tiekamies atkal kopā.
Un tā šis laiks līdz piekdienai un nākošnedēļ jau atkal tiekamies no rīta. Pirmdienā pus 6:00 pēc Anglijas laika un pus 8:00 pēc Latvijas laika, bet šajā rīta, šajās dienās, kad man ir atvaļinājums, šajās dienās mēs tiekamies dienas laikā. Lai Dievs jūs svētī, šorīt arī paskrēju, noskrēju 10 km no rīta, kā cēlos tā vēlos, aizgāju paskriet, vienkārši kaut kādu brīdi nebija skrējis un nebija, es skatos, pilnīgi neesmu formā, jo parasti kaut kur tā es to vienu kilometru noskrienu, nu tur pirmais kilometrs, es tur kaut kādu 5 minūtes, 30 sekundes kaut kur tā viens kilometrs, tad lēnām paliek bišķiņ tur 5 minūtes 45 sekundes, bet šoreiz jau bija kaut kādi pie 6 minūtēm pirmais kilometrs un tad jau pāri 6 minūtēm, nu tā bija kaut kur pazaudējis formu un kājas kaut kur sāp, nu nav kaut kādu laiku skrējis, bet noskrēju 10 km šorīt un slavu Dievam, pabrokastoju, izgāju raidījumā, tagad iešu remontēt koridoru, tur līmēšu tāpēc, ka piekrāsošu, nu tā, kāds remontiņš mājās. Labi, lai jums veiksmīgi šī diena ar svētībām piepildīt un tiksimies atkal rītā, lai jums skaista, tiešām priecīgi šī diena, šī diena ir pilna ar pozitīvām emocijām, ko es arī novēlēju, un lai šīs pozitīvās emocijas nāk no mūsu glābē Jēzus Kristus, amen, tikai un vienīgi no viņa. Labi, esiet svētīti, lai jums brīnišķīgi šī diena, mīlu jūs, paldies, ka bijāt kopā ar mani, tiekamies atkal rīt raidījumā 15 minūtes Dievam. Esiet svētīti.